Pamatīgs sprādziens šodien nogranda Irbenē, netālu no Irbenes radioastronomijas centra. Mehanizētās kājnieku brigādes kaujas inženieri detonēja avārijas stāvoklī esošu ēku. Lai viss noritētu veiksmīgi, veikts pamatīgs sagatavošanās darbs. Un plašāk stāsta Gonda Porniece no Kurzemes televīzijas. Irbenē, kas ierasti ir klusa un pamesta vieta, šorīt jau no agra rīta rosās Nacionālo bruņoto spēku mehanizētās brigādes inženieru tehniskās rotas vīri. Viņi gatavojas spridzināšanai. Tas ir parasti vairāk dienu laiks, ja nav steigas. Šī sagatavošana, kas ir urbšanas darbi, tie ir pārnest visu, kas traucē, sagatavot izlikt sprākstvielas. Tie bija urbšanas darbi pārsvarā, jo sprākstvielu tika jāietot sienās iekšpusē, kas palielina tās efektivitāti. Un šodien tā ir tikai viena diena. Nacionālo bruņoto spēku inženieri Irbenē ieradās jau pirms nedēļas. Kā jau visās spridzināšanās, ir divi galvenie riska faktori. Tātad viens ir gaisa pārspiediena vilnis un otrais ir šķēmpas. Tātad mēs liekam uz kartes to, pārbaudam, kādas ēkas ir tūmā, kādi drošības pasaukumi nepieciešami. Šajā gadījumā tas ir tikai un vienīgi apķēdējums. Tātad neielaist nevienu iekšā bīstamajā zonā. Sprādziens plānots dienas vidū. Vēl pirms tam tiek kārtīgi viss pārbaudīts. Mēs lietojam plastisko sprākstvielu kopā ar trotilu un tā saucamo detkordu detonējošu auklu. Ēka ir demontēta spridzināšanas metoda. Viss aizgāja pēc plāna. Kā jau teicu, mums bija daudz laika sagatavoties, pārbaudīt visu atkal un atkal. Tā pāris minūtēs demontēta Ventspils augstskolai piederoša ēka, kas bija avārijas stāvoklī un atrodas degradētā teritorijā. Augstskola pati vērsās pie armijas. Šī gadījumā mēs sadarbojamies ar Nacionālajiem bruņotiem spēkiem. Viņus interesē tiešām reizi gadā objekts, uz ko patrenēties. Un tad kāpēc ne? Demontāžas darba laikā radītais troksnis bija neliels, tomēr vietējie iedzīvotāji tika saulaicīgi brīdināti. Pēc ēkas demontāžas Irbenes radioastronomijas centra tūmā bruņoties spēki veic arī neliels uzkopšanas darbus, tomēr būvgrūšas sasmalcināšana un izvešana būs teritorijas īpašniekam risināms jautājums. Gonda Pūrniece, Vadims Petrušins, Kurzemes